8:10 rītā Latvijas jaunklāšanas raidījums te šajā brīdī, šajā stundā, ēterā, un šodien ciemos Pauls Timrots un Gustavs Terzans. Labrīt! Labrīt, vīri! Kārtējais raidījums jau ir bijis. Bet mums sagadās, ka mums ar Paulu kopā. Jā, kaut kādas vecenas aizlaižās, jo pēc plānos tev jābūt arī neatceros. Bet nav nekādā dāmas. Māru, tā kā dāmas. Bet forši, ne? Kā es teicu? Tu teici... Aizmirstam. Varbūt arī kaut ko teica. Kurš to dzirdē? Uzreiz ir intrīga klausītājs tālāk, mēs varam vēl kaut ko interesantu pateikt. Mēs varam pateikt vienu lietu, ka kāds no klausītājiem dabūs arī balvu. Dabūs. Ņemot vērā Gustavu šīsdienas kostīmu, toču dabūs. Jā. Pastaties internetā, kā viņš izstāsta. Rajona kostīmu. Tas ir rītīgs. Rajons gatavojas maratonam, un brīvdienās ir jāaiziet. Čalim vārdā Adolfs ir tāda firma, un viņš ražo apģērbus. Adīs Daslers. Jā. Es domāju, viņš izbrauc ar to satiksmes autobusu vienkārši, un tagad viņš šitādā. Identificējos. Vienīgais, kas viņu nodod pārāk sterilā vārda. Nē, pārāk labi koptā vārda. Tā ir arī bišķiņ jau atmatā. Nu, vajadzētu putriņu tur bišķiņ benčiku, bišķi tādu dzeltenumiņu no cigaretes. Cilvēks ir braucis pa Latviju. Iepazinies ar realitāti. Nē, par to balvu jāpasaka. Ka, nu, viens jautājums, interesantākais, foršākais, kaut kāds asprātīgākais dabūs arī balvu, to jūs paši piešķirsiet raidījuma beigās. Nebūs tāds jautājums, mēs apsmiesimies, tad dodam balvu. Jā. Sūtiet SMS 220 2000 ja, ja Pauls vēlreiz redzījuma laikā pateiks vārdu vecenes, tad dosim balvu. Bet kam tu dosim? Krūskofam. Pa ko ņem balvu? Viņš būs neinteresētā. Viņš smukis, puiešs, pogas, brīvdienās cilvēks. Viņš varētu savai vecenei to balvu aiznes. Kā vispār? Tu saproti, Paul, tu kā režisors, tu vēl normāli, tu jau esi vecs. Tev nav problēmas piesāties, bet aktieris, aktuāls, jauns. Sestdienas rītā nāk uz radio strādāt. Nu, viņš vienkārši ir noķers, ka to pašu, to man pa priekš grozoties pašam pirmai gadījās sajūtu, var dabūt arī radio, ne tikai skatos. Lūk. Un tas viņu trends, viņš ir mieru piecelties. Arī uz filmēšanu, lai pieceļās agri jābrauc kaut kāds seriāls. Bet normāli, 12 ir izrāda, tā kā zin kā, pamosties. Normāli ieskrienas. Starp šitas nebija par to aizdomājies, jo visas filmēšanas, uz kurām braucam mēs, notiek celšanās kaut kādā vibe, tumšu. Sadistiskā agrumā. Jā. Labi, par raidījumu. Raidījums galvenā tēma un, kā jau minēju, Gustavs izbrauc ar autobusu. Ar Martu kopā. Aha, pa Latvijas tur ārēm. Vidzemis šoreiz. Pauls bija. Kur es biju? Jaunpilī. Jaunpilī te bija. Jā, tur bija gits raķete. Viņi kā ierubīja piekto ātrumu, tā mēs caur pilī un skaties, jau laiks bija beidzies un raidījums galā un nebija vairāk pat laika. Baigli, ja domājies, es skatos raidījumu. Man tāda sajūta, tāda svētsvinīga, jo Pauls iet cauri istabē, kur es apņēmu sievu pagājušajā gadā. Vai ne? Laba vieta, vai ne? Nu, kolosāli Jaunpilī, Mīet, Gredzenes Jaunpilī, tur ir kolosāli dzimtsrakstu nodeļa, kolosāli salaudātāji, kolosāli kanapē galds. Nu, virtu tepat krogs blakā. Viss kārtībā. Bet tas viss vienā tajā... Pilī. Tur... Nu, var pasaukt baibu sipenies pa kāds vadītājiem ir rīgi. Dārgi. Nu, dārgi, bet viņai mamma tur blakām kaut kur dzīvo. Nu, tad tur var, kā saka, lokāli atbalstot. Jaunpili var taču viņu pārvietināt. Jo, īstenībā Jaunpils ir unikāla vieta, tur visu dienu var pavadīt pilī, ko vārds neizējot no viņas ārā, bet pārceļam pārējot, tur ir laba piena produktu tirgotavīte. Tad tur vēl iekšā gaļiņu var dabūt, tur Aigars Bikš ir netālu, kauju jērus. Nu, tur viss kaut kas ir. Tur tā jā, tāda it kā tu Rīgai, un daudz arī visādas industrijas apkārt, tur piene un koki un cilvēki. Alus arī tur kaut kur netālu. Jā, tā kā vietiņa, kur var aizraukt. Un es, piemēram, daru tā, ka es braucu uz Liepāju, tad man, piemēram, apnīgi bikstos teist, kur ir cepur nost virtu. Ja? Tad es kādreiz, nu tā, gribās lēnāk, mierīgāk, es vienkārši nogriežos no Liepājas šosejas, iebraucu Jaunpilī paēst un braucu tālāk. Bikstos tagad ir fantastiska konditorija. Biksti rulē, biksti būtībā ir paraugs ceļmalas krogam, kādam tam jābūt. Ātrums, kvalitāte, sortiments, yep. Tur viss ir tā kā nākās. Bet es gribēju atzīmēt to, ka Gustavam brauciens ar autobusu man ļoti patika. Tev arči patika? Jā, es zin kā, es domāju, sen vispār nav darījis. Un tad man likās, ka vajag kaut ko čaļiem uztaisīt, kaut kādu tādu ekspedīciju, nezinu, uz Tallinu kaut vai no aizbraukt, kaut kur Ričuks sarunāt vēl iekšā. Kā mēs satiksmes viņš, nu, es godīgi saku, braucu, tad, kad mācījos, tas ir 10 gadus atpakaļ. Ā, mēs ar satiksmes autobusu, es personīgi nebiju kādu laiku braucis tādā ārpus Rīgas izbraucienā. Es rudenī. Bet es esmu braucis, piemēram, ar satiksmes autobusu no Rīgas līdz Londonai, jā, ar garo to Eirolainu. Kurā gadā? 2003. Mēs ar Patriku Grīvu. Braucām uz Metallicas koncertu. Kas naudas nebija? Vai? Nu, kaut kas nebija, jā. Autobus uz Londonu. Paldies! Un es atceros, ka atpakaļ ceļā, un tas autobus viņš brauca Lamanšā uz vilciena virsū, un vilciens autobus veda zem ūdens pāri. Jā, un atpakaļ ceļā es atceros, ka tur bija gastarbaiteri sakāpuši pilns autobus Londonā un brauc atpakaļ uz Baltiju.
Un, tas ir rupšs stāsts, bet viņš bija reāls. Viens leitis no priekiem tiešām miegā aptaisījās. Un tas Eirolaina šoferis, viņš nezināja, ko darīt. Viņš vienkārši iebrauca Vācijā, tajā milzīgajā, tajā bāņu ceļmalas, tajā, nu viņam ir tāda milzīga tāda kompleks, kur ir krogi, viesnīcas. Jā, mazās pilsētas. Un aiztriec to leiti uz dušām un pats stāvēja un ar sarkanu dusmīgu seju pīpē, jo viņam, nu, iet laiks iet. Un viss autobus, nedomājies, kā tas cilvēks nāca ārā atpakaļ. Ar to man saistījās tā kā, nu, tāds garš satiksmes autobus brauciens, bet tas, ko jūs redzējāt raidījumā te pagājušo ceturtdienu un arī šobrīd atkārtojumā un internetā, man ir bišķiņ jāpastāsti, jo šis ir precedents, kāds nav bijis raidījumā te, jo mums it kā nevainīga saruna ar jaunieti izvērsās tiešām ar sakariem ar drošības policiju šobrīd. Jā, jā un, priekš kam? Viņš tik bīstams vai? Nevis bīstams, bet neveselīga komunikācija, neveselīga interese, jā, un mēs satikām tad tiem, kas nezin, par ko ir runa. Nu, protams, nekas labāk šo situāciju nepastāstīs, kā pats raidījums noskatieties, jūs sapratīsiet, par ko ir runa. Vienkārši mēs satikām nepilngadīgu jaunieti, kurš ļoti ilgi runāja pa telefonu un tādā, lai neteikt vairāk ekstravagantā formā, mēs viņu sākām filmēt autobusā vienkārši. Un beigās pievērsāmies, viņam sākām runāt, un, nu, tur tika minēta atslēgvārda Sīrija, militārisms, armija, disciplīna. Un es tā kā, es ieteiktu samulst jebkuram pieaugušam cilvēkam šādas sarunas, un viņš tik ļoti pārliecinoši, tik ļoti nepārtraukts par to runāja, beigās viņš pateica, ka viņam vēl ir draugs, ar ko viņi kopā to dara, un grasās un vēl kaut kas, un, protams... Un tu kāds milicis redzēji to raidījumu, tagad ķer rokā to pumpē no pusē? Nu, tur bija tāda komunikācija sadarbībā, jo tur, es domāju, ka vienkārši mēs runājam par cilvēku, kurš ir apjucis nedaudz un dezorientēts kaut kādā ziņā, un viņam vienkārši, nu, viņš nedomā ne par kādu ideoloģisko informācijas karu, viņš, nu, runā kaut kur dezorientēts un savu identitātu meklējoši jaunietis atrodas, un tas jau tas, pa kurien viņi sit. Vai tu domā, ka tu tagad ceri, ka tā drošības policija kaut ko viņu izķers un kaut ko viņu sabārs? Nu, es nezinu, kur jaunieši internetā uziet, kā pie viņiem tiek kaut kāda šāda informācija un kaut kāda vervēšanas vai kaut kāda, nu, informācija, kas iedod tālāk kaut kādu maršrutu. To turpināt. Cik no es pazīstu cilvēks, man kaut drīzāk šķita, ka diezvēl tam puikam vispār kaut kas tik precīzs un nopiens ir prātā, drīzāk man vienkārši sēdēja tāds jocīgs, bēdīgs pusaudzis, nu, kā lai izceļās? Tur kaut kādi čaļi priekšā filmē. Mēs, davai, pastāstīšu ritīgs pontus. Mēs pēc tam braucām no Cēsīm uz Valmieru ar autobusu, kur pa ceļam ir loda tāda vieta. Lūk, tur bija jaunieši, kurus mēs raidījumā neielikām vienkārši laika trūkuma dēļ. Nu, tur bija tāda, šis te, par ko tu stāsti. Normāli provinces čaļi, kas ierauga kameru un grib izcelties. Nu, ilgāk, vairāk... Šitas bija viltīgāks. Viņš vairāk labāk paņemt ar vairāk faktiem. Pa diviem teikumiem barvedes nespēja salikt, un viņam aiz muguras stāvošie ne tik sarkanām sejām rēc un zviedzi tā kā pusauģi, vai ne? Šis, par ko mēs runājam Linārds vārdā, ļoti saistītos gramatiskos teikumos stāstīja par maršrutu Sīriju. Jā. Man liekas, tam puikam vienkārši viegli putni galvā un nekāda sīrija, viņš ne biļeti nopēc neko reizbrauc. Bet putni, ne putni, bet raidījums te ir bijis drošības policijas redzes lokā. Es jau izsācīju, ka mēs kā bijām vienreiz raidījumā nofilmējuši policijas, kas ņem kukuļus uz šitās ielas pie slāva apļa. Un uztaisnot tādu komēdiju gabalu, ka viņi skraida fēnu un žāvē matus visiem, kas tur pienāk tūmā. Nu, tāda joka vidē. Un arī atnāca tā policijas drošības dienests. Atdodiet to materiālu, mēs tagad izmeklēsim, reku tur sliktie kukuļņēmēji un kukuļdevēji. Nu, un es sūdu, tas nerko nebeidzās. Viņi pat nav padošu nekādu ziņu, neesmu dzirdējis nekādas sekas tam, ka viņi ierauzīja šo video. Ne, es jau sapratu, tur arī sliņķi strādā, neko viņam nevajag. Ka dažiem skatītājiem ar humoru izjūtu viss ir kārtībā. Un būtu tik uzdots jautājums, vai grābeklītis tagad ir Damaskā vai Palmīrā jāmeklē. Nē. Tepat Latvijā vien ir. Ai, un labi. Nu, viena reklāmas pauzīt un dziesmu un tad turpināsim. Un tad arī skatīsimies uz jūsu jautājumiem atbildes sniegsim. Labi, labi. Kādreiz bijām mazi zēni. Mērķi. Mērķi ir dažādi.
vienmēr tie piepildās viegli. Nu labi, es salauzu roku. Mam liek spēlēt klavieres. Par visu dzīvē ir jāmaksā. Traks var palikt. Pat tad, kad tu esi maz zēns. Te ir radios, sestdienās pēc pulksten desmitiem, savukārt raidījums vizuālā formā ir ceturtdienās pēc panorāmas. 21. Un ceturtdien ir mūžīgi ieiet Vimeo. Jā, Vimeo, starp citu, tur ir kaut kādā HD, labā, HD labā kvalitātē. Var uz visu to noraudzīties arī. Un par Jaunpili, paturpinām par Jaunpili, te ir jautājums arī no... No Jaunpiliešiem. Ievas, jā. Palva izdevās vēl kaut ko apskatīt Jaunpilī, vai tikai tā arī visu dienu kā tur iegāja? Nē. Es esmu šausmīgs slinks, un man, ja man pietiek materiāli tam redzīmam, tam minūtēm atvēlētēm, kas man jāparāda. Es neiešu skraidīt riņķī meklēt. Vēl kaut ko. Gida bija kolosāla, un redzīm uzdevums ir notestēt to infrastruktūru, kura tur bija teicamā kārtībā, un pamudināt kādu doties uz Jaunpili. Man nav jāparāda visa Jaunpils. Nu, nav jāizēda visa zupa, lai pagaršot. Vai kārtīgi apmaisīt un paņemt vien karot. Un nākamais ir tas, ka ja tur ir ar to struktūru kārtībā, ko mēs pārbaudījām, tad jau to šo te jautātāju, skatītāju uzdevums ir doties to Jaunpili un pašiem izpētīt to lietu plašāk un dziļāk. Par Jaunpili runājot, tad es atklāju vienkārši tad kolosālu ainavisku piedzīvojumu, kuru man patīk piedzīvot joprojām, jo tā kā bija pirms gadiem, pagājušā vasarā vēl bija Liepājas šosejas remonts, visi pa Ventspils brauc un tukuma aplī griezās un caur Jaunpili brauc, ja? Tas ceļš no Tukuma apļa līdz Bikstiem, ja tā starpiņa no Ventspils līdz Liepājas šosē, viņa ir tik glaznaina. Turklāt vienā pusē braucot, tu kā šoferis skaties, nu, vienā perspektīvē, un kad tu braucu atpakaļ, tu skaties pavisam citādākā, un abi virzieni ir nenormāli glaznaini, un pa vidu Jaunpils. Jā, vienkārši labā vietā. Vienkārši nobrauk to ceļu, ir skaisti. Klau, nu, par to braukšanu ar autobusu arī man ir jautājums, cik maksā biļete Rīgas? Marta pirka, es neatceru. Nē, vispār nav. 3-4 eiro. Kaut kas tādā, jā. Es braucu rudenī ar vilcienu, kurš arī neskāp pēc kaut kādos tur ārējušos apstājas, teica, ka tālāk neiešu, tālāk jābrauc ar autobusu, tas nonāca ar autobusu Cēsīs. Bet nav tā, ka baigi lēts, tāpēc ja brauc par to domā. 4 cilvēki ar mašīnu, degvielas dēļ lētāk, nu mašīnas amortizācija nereiķina, bet degvielas dēļ lētāk nekā to vilcienu autobusu. Tas, ko es piefiksēju, ka 10 minūtes pirms autobusa attiešanas nevar vairs nopirkt kasē biļetes, jāpērk pie šoferi. Un, bet kur ir tas foršums?
Kaut kas saķēra kaut kādu atšķirību? Man liekas, ka mašīna. Man liekas, nu, baigā romantika bērnības atceries. Man liekas, ka cilvēki, kas ikdienā brauc ar satiksmes autobusu, nedomā par foršumu. Domā par nokļūšanu. Nē, bet drīzāk, jo mums bija arī jautājums, ka reku, nevis jautājums, vienkārši saka, paldies tev, Gustav, par iedvesmu doties apceļot Latvijas pontānu ar sabiedrisko transportu, vai ne? Nedomājies, tu iekāpi autobusā. Ne, nu, labi, es saprotu, ka nu, tagad nenesīsies tur 30 cilvēku satiksmes autobusā ar diktafoniem un ar kamerām rokās, lai kaut kā pielīdzinātos. Bet tā būtu kolosāli tāda kāpņa telpas komunikācija, kad kaimiņi sanāk kopā un noskaidro pirmkārt, kurš kurā dzīvoklī dzīvo. Uz kuriem braukt? Jā, ko daram ar dārzu puķu klumbu. Jā, un, piemēram, agrāk vai vēlāk, ja brauciens turpinātos ilgāk, agrāk vai vēlāk, blakus soliņi sākt runāt savā starpā. Nu, tas notikt, jebkurā gadījumā, vai ne? Pat ja tie latvieši. Jā, pat ja tā ir Valmiera un Cēsis vienā autobusā. Ne, autobusam ir tā romantika, man šķiet viņa tajā, ka, ja tu brauc ikdienā, tā kā Gustavs saka, tad varbūt nejūti to romantiku tieši, bet viņa tev ietekmē neapzināta. Patās, ka tu mācies skaistā lauku skolā, kas atrodas Muižā vai Pilī. Jā. Tev tā ir normāla skola, tu citu neesi. Bet tev tik un tā paliek tāds estētisks iespējas. Atbrauc pilsētnieks no kantainās tipveidas skolas. Jā, no 45. Nu, kas nepēc kā nestāsts. Bet autobusā, jā, nedomājies, mēs iekāpjam. Puisītis runā par Sīriju. Mēs paējam divus solus tālāk sēž sievieti, kas studē... Jauktā ģimene. sievieti, kas studē kriminoloģiju. Viņai vīrs ir brits. Viņa ir atstiepus uz Latviju un precēsies Cēsīs. Tas ir stāsts numur divi. Tad ir kundze, kas, nu, nav jau tajās Cēsīs, mums nekā, nu, tukšs viss ir, ja, nu, saprot, trešais stāsts ir, ja, nu, tad ir vēl un vēl un vēl un vēl, vienkārši katrs cilvēks ir stāsts, un katrs, ja mēs tā, no pieturas līdz pieturai, tā mikrovide tā kā sastingst, iekāp nākamais cilvēks ar visiem saviem mikrobiem domām un pārējo tā mikrovide mainās. Mainās. Nu, tā kā rīta kafija iemās karotīt mainās, un pamaist. Mainās, tas ir nebeidzams stāstāt, tas ir nebeidzams būtībā enerģijas avots. Tas brauciens ar autobusu ir vienkārši, nu, visu laiku tev ir. Un es gribētu teikt, ka šajā gadījumā notika kaut kāda jauna dimensijas atvēršanās, jo Gustavs Mart parasti runāja vienu savā starpā vai ar cilvēkiem, kuri bija organizēti viņiem atnākuši kadrā. Un šie bija tādi stihiski cilvēki, un te pie pirmās reizes bija baigā veiksme un baigais svaigums un atvērtība. Tā kā es domāju, ka jums ar Martu vajag noteikti runāties ar cilvēkiem nejaušajiem, būs sprādziens salīdzinājumā ar tiem sarunātajiem zinātniekiem vai darbiniekiem. Nu, sarunātajiem vietējiem. Jā, sarunātajiem vietējiem. Te ir daudz dzīvāki vietējiem. Tu nezini, viņš pa Sīriju runās vai pa savu britu vīru, tur ir brīnumi. Tur jau ir labs stāsts, ka jūs jautājat cilvēkiem, kur jums labāk izkāpt, vai ne? Katram bija mazliet cita versija un tā savas vietas mīlestība parādījās. Bet viņi īstās savas vietas mīlestība diezgan patukša, mēs arī pagājušies to iecelu prasījām. Nu, kas tur nekā nav, tur apiet apkārt, neiet iekšā. Bet viņi saka brauc vienalga. Jā, viņi saka brauc, viņi tā kā sirdi jūt, ka ir, bet faktu nav. Un tāpēc vajadzētu būt tā, ka katrs tas vietējais, katrs ir savas vietas patriots un kaut ko par viņu zina, vai gavīzē vietējā pumpē iekšā informācija, ar ko mēs te esam lapni, ko jūs stāstīsiet top 5 lietas, jādrauks pie jums ciemiņš no ārzemēm. Un lai katrs tas ciem iedzīvotājs zina to, vismaz to top 5, ar ko mēs te ciemā lepojamies. Sāk, viņi saka, es te nezinu, pat kur paēst, jo sēdu mājās. Tas ir švaki. Dainis jautā, kā īsti ir? Paltojas kļūst pozitīvāks vai arī Latvijas turisms ir sapurinājies? Nē, es esmu pilnīgs kretīns, es burtiski piesienos tam, kas tur ir, un ja ir labi, es pasaku, ka ir labi. Tā kā šur tur, kur ir slikti, tad vienkārši tā ir. Palme, tas ir nebijis divas raidījumas pēc gārtas, tu esi jau tā kā nu, pozitīvā noskaņojumā, saka, mēs pošākais turismu bijojas. Man ir jāpasaka visai plašai auditorijai Latvijai, ka mēs pēc katras sezonas vedam Palu pie burtonas. Viņa kūpina kadiķi. Mēģina nomierināt. Pauls guļ pilmēnesī 3 dienas kails, un visu to sārni, ja, ko viņš ir savācis no sliktā turismu, viņš vienkārši pūžārā. Jo es parasti, man cilvēki par šito pakreņķējās par to, ka kā tad tu tā, tur tā negatīva parādīja. Sevišķi sievietes mēdz kreņķēties. Es viņam saku vienkārši piemēru. Iedomies, mēs esam ballē, un uz tavas smukās kleitas ir majonēze. Mm-hmm. Man teikt, ka tev tur ir uzpilējis, jeb staigā tālāk, kas vēl majonēze uz kleitas. O tik vienkārši šis jautājums, man teikt, ka jums tur sūdīgs informācijas centrs, vai man teikt, nē, brīnišķīgi, labi, ka jums tur kapiņi vismaz ir sagrābti. Bet vispār pēc pēdējā redījuma sūdīgs ir legāli. Protams, tas ir normāls teksts, tas atzīmē normāls proces. Sūdīgs, tas nozīmē labi jau. Jā, tas nozīmē tādus procesus, jā, kur vajadzētu pārstrādāt un rasties kaut kam jaunam. Šobrīd varbūt izstāst pēc sūdiem, bet rozes potenciāli ir iespējams. Jā, tas ir citarbījumās sižets, kas pēc pagājušā, nu, protams, jūsu drošības policijas, vai ne, tas viss lieta. Drošības policija aizēnoja sūdus. Jā, bet
bet sūdi bija, man liekas, ka viens no tiem, ka visi, wow! Tas nozīmē, ka šitā, tev ir jāizdara kaut kas, lai pieslēdzās drošības policija, un pēc tam to var radīt visādus sūdus, ja? Tas tā kā padomu laikā kino bija baltā sunīša sindroms, to vajadzēja izgriezt no filmas, tā pārējie visi sūdi drīkstēja palikt. Man likās komisks tajā sūdus izžatā, ka Māris tur ķēmojās ar to ķerru. Braukā tur papkaļ un beigās vienā kadrā piefilmē Aeros lielais traktors ar piegabu, kurai normā sakrāmēt sūdu. Bet es tik ļoti sen nebiju redzējis Māri Moltim tik spīdoši sākas kadrā. Nu, viņš bija, nu, un cepurīte. Nu, cepurīte vispār bija, nu, tā bija sūdīgākā cepurīte, kāda Mārim ir bijusi galvā. Kā viņa dzīvē. Konkursā par sūdīgāko cepurīte viņam paņēma pirmo vietu gadu priekš. Mārim dēļ, un viņš bija 110% motivēts vecais, labais Olte bija atkal tādā, vispār tādā agrīnās Jukonas tādā spraigumā tādā. Pa 10 gadiem jaunāks bija. Mm. Tas bija labi, un es tagad man arī diezgan tā, nu, reizēm mulsina tāda nekritiskā priecāšanās par šiem procesiem, ko tie cilvēki veids, nu, kalties sūdiņas un kaut kur stie prom pa pasauli vai būvē mājas uz riepām, un tad mums visiem tas vajadzētu tā kā būt par piemēru un atdarinājumu. Mazliet tas ir tā amizanti, tā uzreiz tā piekristām visam. Nu, tas man šķiet, mazliet tomēr vajadzētu tā kā kritiskāk pastīties. Nu, jocīgi tie cilvēki tas sūdz kaltē un mēģina noķert lidojumā. Nu, tie jā, tādi ajurveida. Kā, nu, staigāt viņai no pakaļas man, un gan es nenolaistu zemē. Nē, nu var jau to govu varbūt iesiet kādā karuselē un griezt uz riņķi, lai es sūdu lidojumā krīt uzreiz uz tā papīrīšu, ko taisās tirgotā. Tā pat taisno, bez ķeršanas labs. Latviešu karuselis. Jā, vai pašņauku tur to, vai tā kā tās zosas, nu, kurām taisa pastēt, bišķi sabarot dusmīgā. Mums arī jautājums no Arvīda. Mums līdzīgs jautājums bija ar pagājušu nedēļu, bet, nu, citi viesi bija, vai ne? Kas jūs ir pārsteidzis šajā sezonā visvairāk? Nu, ja tā jāsaka, par Latviju, par tām vietām, kur jūs esat bijuši, kas ir bijis tas top 1? Man ir vienmēr tajos to dienu rītos, kad mēs sasēžamies T-mobīlī un braucam filmēt, man vienmēr patīk neko nezināt. Nu, tas nenozīmē negatavoties, ja, bet man patīk neko precīzi nezināt, nu, tur, kā saka, nemēģināt atbildēt uz jautājumiem, kurus atbildēs cilvēki. Vai riktēties tam, kas notiks. Jā, tu brauc un piedzīvo. Tu brauc un piedzīvo, un tās, un tie, man joprojām šīs filmēšanas dienas ir svētki. Un tas, kas ir pārsteigts, nu nav nekāds, mēs neesam atklājuši nekādas jaunas anakondas sugas vai kaut kādas jaunas kanjonas Latvijā, nē. Tieši otrādāk, mēs esam atraduši vēl pavasara violetajiem kārkliem vēl vienu nokrāsīmu klāt, kuru spāņi neredzēs, jo viņam saule ir izdedzinājusi tīklinu, vai ne? Bet mēs atklājām, ir vēl viena violetā krāsa kārklos pavasarī klāt. Nu, es teiktu, ka tas pārsteigums vai tas, ko tu izbrīnies un ieraugi jebkurā tajā sezonā, ir tieši tas, ko es mēs brīži runāju par to, ka Gustavs Martra autobusā runājas ar cilvēkiem, un to es vienmēr teicu ar iepriekš, runājieties ar cilvēkiem, vai tas būtu pilsēta ciems, tukša autobusa pieturu vai grāmala, vienalga, runājies ar cilvēku un tu dabūsi pārsteigumu. Ja tu dosies plānotā, nedodies ceļojumā, sūcien tur sanāks, bet ja tu dosies kaut kur un uzrunāsi svešu cilvēku, kurš pat varbūt izstās mazliet aizdomīgi, var runā pa Sīriju, tev būs piedzīvojums ar garantiju. All inclusive ceļojums, štruns pilnīgākais. 29222208. Tāds ir dziesmas nosaukums. Aizmet tavs seifa kods. Nē, Rīgas modes. Lai noskaņo, un tad arī reklāmas pauze. Un turpināsim sarunu. Gustavs Tarzans, Pauls Timrots šajā rītā. Radio SVH. Te radio, sūtiet savus jautājumus. Droši vēl. Noteikti varēsim paspēt atbildēt. Ģenijs man ir vienkārši fenomenāla atmiņa. Tev ir vajadzīgs jauns protežē, ko ierāmēdzam sevis. Un man ir vienkārši fenomenāla atmiņa. La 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 divi, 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 no astoji divi, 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 no astoji. Victors. Victors.
bez baltās vielas ir tik viegli pazust glamurā uz tavas ielas. Te es joprojām esmu tavs Mihails Bulgakovs, sevi citējot starp kājām pēc labākās sirds apziņās. La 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 la. Minūte 42 minūtes Latvijas jaunklāšanas raidījums te. Gustavs Tērzans. Labrīt. Pauls Timurots. Labrīt vēlreiz. Kas mums ir? Kas mums ir? Kas mums ir ienācies SMS? Sūdiem. Kas sūdiem? Viss ir forši. Olds izžads esot bijis labais. Un raksta. Tad mums ir... Labrīt, vai interesanti nebūtu iepazīt savas sētas ļaudis, nevis tikai meklēt blakus pagastos? Šis ir labs jautājums, ne? To Mārē var uzdot. Viņš laik pa savu sētu meklē. Jā, jā. Par īgliem. Ieteikums aizbrauciet uz Sietiņiezi. Un ieskrāpējiet jaunu vārdu. Nu, tur arī iet iekšanā apiet apkārt. Kas tur ir? Gauja joprojām tak. Paldies. Jā, Sietiņiezi, kā saka, nepazudīs. Aerocits to, kas varbūt arī var beigties kaut kādiem pavasara pasākumiem, kaut kas ir šonedēļ, kas ir šodien. Jā. Un neiespringsties Sietiņiezi, nu, ka galīgi nav ko darīt, tad var uz Sietiņiezi. Sietiņiezi nebojājās. Kas ir šonedēļ amata? Amata ir visu laiku. Nu, kūdīgā, tās dzīves laikā, to var braukt skatīties. Nu, tās upes, pa kur nopūsta laiva, lai mīrīgi var atrast uzvienēt laivu nomiņu. Bet pateikt, ir sācies tur jau visu, nu, tas īstais laiks ir. Ūdens ir augšā jau, protams. Nu, nav milzīgs, nav tas milzīgs, nebija, bet, nu, sniegs nebija tās, bet braukt var. Braukt var, ūdens ir augšā. Un nevajag galozīt galvu uzvienēt uz tām lielajām laivu, nu, tā kā uz ežiem, tur rolim vai kaut kam. Uzpras, kurā upē tu esam ierunāt uz laivu? Tad ir forši, nav lapas, tas saprākurs, tu var vienkārši tos mazo upīšu krastus ieraudzīt tādā gaismā. Un tu redzi, kas ir pa mājām aiztiem, ko mēs braucām pa masalu. Lec to laivu, tu redzi to Masalacas, to pili, to veco skolu, vasarā neredzi, tur ir koka priekšā, tagad tu redzi, ka viņi tur kalnā ir pilnīgi citu tādu dimensiju. Nu, pavasara reāli, bet, jā, mēs vakar bijām tieši filmējām Burtniekos, un mums leģendārā mākslinieca Anita, kas ir ķūķa mamma, tā kā saka, jā, kas radīja, viņa ir stāstīja par to, jā, ka aprīlis ir foršs, jo maijā jau ir pa daudz. Pa biezu. Jā. Aprīlis ir ažūrs. Ažūrs, jā. Jā, tas būtu īstais. Un aprīlis īstenībā, tāds īstenībā, ja man ir, aprīlis ir latvietis pēc tautības. Vīriešu dzimtē. Klaupal, tu pagājuši nedēļ izraisīja arī diezgan lielu tā kā ažiotāžu ar savu sižetu, kur tu līdi tajā salās iekšā. Tā bija dziļākā Latvijā, 315 metri. Un laikam, ja es pareizi atceros, tur bija tā, ka tādu Paulu neviens vēl nebija redzējuši, tā kā, nu, tik dzīvi, nu, tramīgu. Vai... Nu, kuram tā patīk? Operators izmūk jau no pirmā kambara ārā, zinot, nu, ka viņam tas strums ir vēl lielāks, nu, mēs ar to gīdu ielīdām tā kā vēl mazliet dziļāk. Klaustro! Bet tur arī gīds teica, ka... Iesim ārā! Tas ir diezgan, viņš to saka, es jau no tālāk nelīdīšu, neesgalīgi duls. Jo tā sala ālā tiešām augšā ir caurumi, tur saknes ir redzamas, tur paaugšējā, tur iekrist iekšā leja ālā. Tā sala visu laiku erodē no iekšpuses un vidū ir čupas milš, un gan malām ir tās sienas, un kad tās augšējā daļa sienām krīt. Un tas gids arī teica, ja pūstu vējš, un nu, tā priedes kustās, un saknes līdz arī ļurkājas, tad viņš nevestu mūs tur iekšā. Tā kā tāla ir, viņas laik pārveidojās, augšā lejā tur kaut Gunti Seniņš Širmoviks ir ielīdz līdz galam. Bet es šais laikos nodēļ drīzāk paņemt kaut kādu Gunti skaņu viļņu mērāmu aparātu un izmērīt. Bet es tu tagad tā pieminēji, es savulaik, kad strādāju vidus faktos, es Gunti Seniņas intervējas. Nu, tas ir vecis tas riekšām, ar lielajām bumbām. Tas ir kolosāls. Un ņem un ielien nālā 305 metrus, nezinot, izlīdīs sārā. Nu, tur vajag iekšu. Tā kā ir mūsu dūlu cilvēku, un bez tādiem mēs nezinātu alas dziļumu. Ar pārējiem mēs varam zināt, varbūt finanses stāvokli, veksaļu tabulu, bet alas dziļumu var uzzināt tikai no dūlākajiem džekiem.
Gustav, kad bija nākamais autobus, kad jūs izkāpāt nomaļā pieturā? Nākamais autobus, mēs viņu nesagaidījām. Tajā pieturā rodē bija divi autobusi dienā, ņemot vērā to šobrīd. Nē, Mazbrenguļos ir, laba satiksme cauri, ja tas ir, tas ir ceļš no Valmieras uz Limbažiem. Tas ir daudz dzīvāks nekā ceļš no Limbažiem uz Cēsīm, tur vispār neesam nebraukt. Varbūt, jā, jo tur ļoti, mēs skatījāmies knapi tikām, jo mēs, kad pirkām biļetes, mums prasīja, cik mēs esam, jo tur bija mazais bus, mēs pateicām, ka mēs esam vesela filmēšanas grupi. Ā, nu tad būs jāņem lielais autobus un jāpieliek vēl biļetes klāt, viņi tā reaģēja. O, tik elastīgi. Jā, tik elastīgi, un tiešām, un lielais autobus, nu, viņš bija, nu, divas trešdaļas pilns, mēs domājām. Es arī teiktu, ka, nu, Marta nav tik nesmukli, nenoštopēt kādu mašīnu, bet nenāk autobus. Mēs izkāp... Nu, Gustavs ar savu bārdu un trenītāju varētu tikai gaziku noštopēt, bet, domāju, ka Marta arī varētu. Arī varbūt, jā. Marta varētu arī vieglo mašīnu. Jā, bet, bet Mazbrenguļi, tā ir kolosāla vieta, jo tur pietur ir viena otrai pretī, un tādi ārumi forši, un tādi izredze skaista, jo izredze jau tādu... Bet Mazbrenguļi galīgi ne tur, kur Brenguļi. Nē. Otrā pusē Valmierē. Otrā pusē Valmierē. Un tā ir tie Brenguļi, par ko tur runā, tie pie Abula. Jā. Tas ir tur. Kā tur visi dzēra. Tur ir baits. Tagad pavasarī tur tas kioskiņš ir vaļā, cilvēks sēž gar upi visiem ālus abās rokās. Bet tu izkāpi no autobusa ārā, sāk līt lietus. Un tu tā apstājies un nomierinies, tu tikai es parunājies ar pošiem cilvēkiem un tā, un domā, nu kā tagad no šeitienas tikt projām, bet tu apstājies un sāc skatīties apkārt, pirmkārt, tu esi... Kāpēc jātiek prom? Jā, kāpēc jātiek prom, pirmkārt, tu esi Mazbrenguļos pirmoreiz mūžā. Gan jau kāds brauks, miers, un tu apstājies un sāc skatīties apkārt un... Un Brenguļos ļoti labs veloturismas, redzēja, ka cilvēki no Cēsīm gāž arī čāgu, nu bišķi iesvīst, bišķi tā kā saminās, ir tā kā dabūjuši savu veselību, un tu galā ieraukā āliņu vai divu, un tu mīna apakaļ. Tas viss ceļš pilns vienkārši. Sportojot. un es jau tā kā braucu uz to Valmieras puskos, kā tā nāk vēl pretī, tie, kas ir pamodušies ar pusdienlēm. Viņam branč, alus branč pusdienlēm. Bet Paul, es varu ieteikt, man savu laiku, es minu arī krodzinieku soli. Jā, kādu laiku, man bija sajūta, ka tas arī ir mans veiksmes stāsts, bet izrādījās pilnīgi. Mēs tirgojām Brenguļu alu. Es atzinu, tas nav produktu reklāma un alkohols jaudz ģimenes un lietojot prātīgi, ja? Bet mums bija tumšais Brenguļu alus un mums bija viens barmens, nu ritīgs ļaundars. Viņš mēdza tādiem kaitinošākajiem un izturīgākajiem klientiem ieslidināt tumšajā Brenguļu iekšā 50 gramus melnā balzāma. Un teikt, paskatīsimies, kas tagad būs. Un laiks bija aptuveni 27 minūtes, kad cilvēks tavā atspēkā... Tas ir hadronu pātrinātājs. Izdzies, jā, sadalās elektronu. Un tu esi nākotnē, jā. Un atceries tikai nākamās dienas pusdienlaiku. Tā, es lasu. Es neesmu pats vēl izlasījis, lasu uzreiz skaļa. Sveicināti. Prieks, ka Pauls sauc lietas īstajā vārdā. Jā, Jaunpils patiešām kolosāla vieta, no kurienes nāk foršās sīpenietes un māsas Zadovskas. Arī jā. Ar cieņu Gunta. Bijusi Jaunpilniece, tagad Jelgavniece. Bet klausies, bet tu pamanīji, Pauli Jaunpilī, kad iet augšā uz jaunlaulāto zāli, tur uz sienas, uz pils sienas ir socreālisms ar mazā tāda glezniņa tāda. Nevis tā tā svētbilde, kas ir atklāta sienā, bet tas sociālismu laika, tas uzvars. Tā 70. Gadu tās. Ārbrās, ko foršs. Nu kā māks, tur jau tu nekādiem kretīniem neļauj taisīt kaut kādas tur sūdiņas no māla vai koka, tad tiešām paņēma labu mākslinieku, un tad viņam bija atbildība kolhozā smukāko sienu uztaisīt. Tur jau, nu arī padomju laiku visi tie plakāti un sērgosniņu kastīšu etiķetes un vispārējais ir kvalitīvs, tur ir grafikas labas, labi šrifti, jo tam jau ķēršies klāt labākie mākslinieki. Klausieties, un vispār tagad man liekas, nu Jaunpils, tas ir ļoti tuvu Kurzemes Zemgales robežai, tātad, jo? Tur tie plašie mūsu, tā Latvijas klēts lielākā, un klēts stūris. Man šķiet, ka šogad tur smažos labāk nekā pagājušo gadu, jo pagājušo gadu bija sasēts rapsis, un rapsi nevar katru gadu sēt, līdz ar to šogad nesmirdēs. Nu, nebūs tā spilgt dzeltenā krāsa, bet būs ar uzganā labību. Mēs bērnībā bijām Jaunpilī uz Mārutku talku, tā kā viņi raudzējuši arī Mārutkas lielos daudzmās, nezinu, to tagad dar, bet atceros, mēs tur raudādām kasējām tās saknītes, viss caur dienu bija interesanti, tā kā var raudzēt arī Mārutkas. Jaunpils īstenībā ir unikāls tāds tā kā krustpunkts, kur viss kaut kas, un tur tu līdz viss kaut kam ir un pašā Jaunpilī uz vietas ir baigi skaisti. Mums arī kaut kā ierasts, jau kaut kādas idejas rodās arī priekš nākošajiem sižetiem. Jā. Un te divas idejas, Paul, droši vien tev, varbūt arī Gustavu. Gustavu ar augumus, esam mašīnu. Te, klausās. Jā. Pulkarnē. Zinat, kur tāda vieta ir? Pulkarnē? Jā. Vecīties vakar biju pidriķī, pirmo reiz mūžā. Ķekavs pagasts. Pulkarnē. Pulkarnē. Es atradīju, kas tur ir? Nu, tur gan viss nekā nav. Pulkarnē. Klausies. No. Ir zivju ceks. Labi. Bijusi lapsu ferma. O. Un ir ko redzēt. Plus Pakaļkalns.
ar mototrasi, kas bojā ainavu. Tas ir labi. Metodiski. Pakaļ kalna moto, tas tikpat labi kā Dobelē ceļa ēzeļu mototrasi. Kur tādi nosaka? Labi. Pulkarne? Jā, pulkarne. Ļoti labi. Un trīs punkti, jo tā trase, kaut kas tur ir zivju cehne. Bijusī lapsu fermas un zivju cehne. Un zivju cehne. Šitā sen apakaļ bija tas... Viens tas portāls latviešiem tāds uz jokiem, tu bija stāsts par to, ka Čalis esot izdemolējis rojas to reņģu fabriku. Viens pats. Jā, un visu tur salauzis, jo viņš esot ņemot vērā niecīgo atalgojumu smagos apstākļus un to, ka viņš pirms laika bijis ieslēgts, domās, ka tā ir talantu fabrika tāda, kas saucās reņģu fabriku. Viņš tās dusmām apvainojies, ka trešajā mēnesī neviens viņa nefilmē novērošanas kamerās. Par reņģiem runājot, Māris Olds, nākamajā raidījumā kodīs vaļā reņģu galvu ēdāju kodu. Ir brauks uz līvu krastu un ies salgā. Beidzot nebūs ērgļos. Arī labi. Un beidzot jūras zirgs. Ir, vai īstenībā. Un tas otrs ieteikums vēl ir čau plānojot ar uz Ziemeļkurzemi Pērles tur meklēt, ir tāds mazs pagasts Ance. Ance? Esmu bijis Ance. Kur sievas auž, ada un ceps klandraušas. Turismu informācijas centri nav. Paulam tagad nebūs kaut komentāt. Lai sklandrošu vecenas stāsti, kurā galā, kas ir atrodams pilsētā. Bet par nosaukumiem runāju, tad mums vakar bija milzīgs piedzīvojums, jo ceļā no Burtniekiem uz Valmieru mūžu ir pidriķis. Nu, pidriķī mēs ievērojam visu satiksmes noteikumus, jo satiksmes noteikumus pidriķī var ievērot precīzi 400 metru garumā, jo tad pidriķis beidzās. Nav grūti, jā, būt disciplinētam. Un mēs esam arī raidījumus filmējot, esam bijuši Kurzemē tādā vietā kā Popervāle. Un mēs, par to ir viena dziesma, kredo. Jā, es tev saku, un vajag uztaisīt sadraudzības pilsētu, to nu, novada apvienošanas kārtībā, pilsētu sadraudzības tādu tā kā festivālu. Pidriķis, Popervāle un Pulkarne. Pulkarne. Jā, tur esot, tur vēl esot Klanklāņu pilskalns. Nu, Klāņu kalns ir pie Hesi, tieši, ka tur festivāls katru gadu notiek. Nu, jā, nu, tā kā tur bet ir kaut Klanklāņu, tas ir cits kā kaut kas notiek, nevis lielais klanks, ja? Klanks ir tur tieši pie Hesi, jā. Tā kā tu dosies uz to pidriķi, ja? Nē, mēs bijām Burtniekos. Ā, tas būs nākošajā. Jā. Mēs Burtniekos mēģinājām saprast to, kā veidojās stāsti un leģendas, un kā viņi iemiesojās, un kā tas veido cilvēku identitāti un padara ļaudis stiprākus tur, kur viņi dzīvo. Ienirāt Burtnieku bibliotēkā, ja? Nu, tur esot zem ūdens tāda, bet mēs beigās secinājām, ka... Tik sekla ezerā diezgan lielā bilbūt nevar noslīgt. Jā, jo ir pilnīgi vienalga, ir tur tā pils, ir tas laišplēsis tur bijis vai ne, ka tur mazliet cits kausas ir svarīgāk. Nu, zilākā un marta varbūt ir svarīgāk, jā, par... Par ugunu un nakti. Varbūt! Nē, tagad jau uguns un nakti nacionāli ir versija, kāpēc Ainis rakstīja ugunu un nakti? Es zinu kā, tur ir versija, ka, nu... To vēl neviens tāpat arī īsti nevar saprast. Nē, nu tā kā... Nē, viņš jau sākumā rakstīja vispār citu darbu, nu to viņš... Nē, nu, esot tas laiks bijis, kad viņš esot atkodis, ka Aspazijai nolūkties žēlistība ar divām vecerīgām. Ak, šitā. Jā. Un kamēr viņš to domāja, radās uguns un nakts. Bet īstā versija esot tā, ka viņš rakstīja kurbadu. Īstā versija. Viņš rakstīja kurbadu, un tad vienkārši viņš izlasīja, ka, au, rekur, vajag operāju uguns un nakti. Nu, kaut kādu gabalu. Viņš izdomāja, ai, davai, to kurbadu ielikt šitajā, un pierakstīja viņš kaut kā. Tie dramaturgi, arī tie vecie autoritāti ir tik slinki. Draugi. Āna Brigadera, piemēram, trīs dienās sprīdīt uzmaus. Visiem lūtaušiem, gulbiešiem un vēļmādiem, trīs dienās. Black Sabbath vienā dienā. Redz, kas ir slinkums un prokrastinācija. Lai dzīvo. Draugi, Latvijai vajag jaunus stāstus, jaunas leģendas, jaunas vietas, turpat, kur viņas jau šobrīd ir. Kam dodam balvu? Par to pulkarni. Par pulkarni. Tas bija labs, jā. Zinu, labs vai pakaļkalns ar mototrasas vakarais skatni. Iznesīgi. Un nav klanklāni. Un zivju ceks un labs fermē. Jā, šitam ar dodam balvu. Paldies, ka klausījāties. Gustavs Stāvzēs, Pauls Timrots. Dodaties Latvijā un runājat ar cilvēkiem. Jā, un skatāmies raidījumu. Ceturtdienā pēc deviņiem. Un sestdienās. Te radio. Pēc pulksteni desmitiem. Arī es, Artūrs Kruskaps, no jums atvados, lai tiktos jau rīta, 9:00 no rīta. Visu labu!